Re, viss ēters ir te! Bet janvāris ir barikāžu atceres laiks, un šodien pieminot iedzīvotāju drosmi un vienotību 1991. Gadā pretojoties PSRS specvienībām, atceres ugunskurs deg netālu arī no Latvijas televīzijas šeit Zaķu salā. Ugunskur arī mans kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sveiks, Dāvidā, šajā vakarā un piemiņas brīdī arī šeit pat Zaķu salā. Iepriekšējos gados pandēmijas dēļ šie atceres pasākumi bija ļoti ierobežot vai nenotika vispār. Kā notiek šodien? Cik daudz cilvēku ir pulcējušies? Sveiki, Ilze! Labvakar, skatītāji! Cilvēku šeit ir ļoti daudz, vairāk desmit. Es esmu diezgan droši, ka varētu būt pat pāri simts. Tikko, kā pieteicī, sāk spēlēt arī orķestrs. Bet par atmosfēru un cilvēku atsaucības vēlos jautāt 1991. Gada barikāžu muzeja direktoram Renāram Zaļajam. Kā ir mainījusies cilvēku atsaucība un vai pēdējā laika notikumi pagājušā gada ir mainījuši cilvēku atsaucību un to vēlmi būt? Labvakar! Ukrainas notikumi ir mainījis cilvēku atsaucību, un atsaucību ir mainījis arī tas, ka divus gadus šeit Zaķu salā nebija klātienē pasākumi. Un šogad šeit ir atbraukuši ļoti daudz cilvēku, ne tikai no Rīgas, bet no daudzām citām vietām. Diemžēl nevarēja atbraukt divu autobusu no Jēkabpils plūdu dēļ, bet barikāžu atsaucība, tas ir palielinājusies, un cilvēku daudzums, es tā skatos, tik daudz cilvēku iepriekšējos gados nav bijis. Kā es arī sapratu, kā man iepriekš minējāt, bija paredzēts šodien dot svinīgo solījumu vairākiem desmitiem jaunsargu no Jēkabpils, kuri šodien to, diemžēl, nedarīs, jo viņi palīdz evakuēt cilvēkus Jēkabpilī. Bet runājot par barikādēm, visbiežāk tiek runāts par civiliedzīvotājiem, par viņu drosmi apņemšanos aizstāvēt Latviju. Bet es vēlos jautāt Nacionālo bruņoto spēku komandierim Leonīdam Kalniņam, ko tad barikāžu laiks nozīmē bruņotajiem spēkiem? Mēs jūtamies kā tie, kuri mantojuši šo dalībnieku stipro garu, pārliecību un drosmi. Šodien barikādes priekš bruņotajiem spēkiem, priekš karavīriem un zemesargiem ir mūsu Latvijas valsts aizsardzība. Un to mēs nodrošinām ikdienā un nodrošinām mēs arī sadarbībā kopā ar saviem partneriem ārpus Latvijas, veicot mieru uzturēšanas operācijas un nodrošinot demokrātiju tai vietās, kur tas ir nepieciešams. Es jums paldies. Un vēl vēlos aprunāties ar kādu jaunsargu, Jāni, kurš šodien dos svinīgo solījumu. Kāpēc tu esi izvēlējies kļūt par jaunsargu un kāpēc solīsi šodien? Labvakar. Es pieteicos uz jaunsardzi, jo šis ir man kā bērnības sapnis. Un sen esmu izlēmis, ka gribu sasīt savējo nākotni uz militāro pusi. Un šodien es došu svinīgo solījumu, jo esmu Latvijas patriots. Es varu šorīt mācīties 12. Klasē. Es mācos 8. klasē. Liels labu paldies! Tāda lūk, šobrīd atmosfēra, orķestrs vēl aizvien turpina spēlēt. Un šis ir tikai atceres pasākumu sākums. Nākamnedēļ būs vēl daudz dažādi barikāžu atceres pasākumu. Un 20. Janvārī piemiņas ugunskurs degs arī Doma laukumā. Atgriežamies studijā. Ilze? Jā, paldies Dāvidu un arī paldies par šo ieskatu un piemiņas brīdī, kas šobrīd norit Zaķu salā, un kā arī Dāvids jau pieminēja, protams, atceres pasākumi tikai sākās un būs arī nākamajā nedēļā.